Tā taisa Opel Astra G rezerves atslēga. Reku pieslēdz to saucamo baterijas support unit pie akumulātora. Viņš dod 13 vai 14 voltus patstāvīgi. Tā, man ir pieslēgts autols pie OBD2. OBD izēja, kur gan vadi karājās. Cerams, ka viņam tur ir kontakts, ka komunikācija notiks. Tā, pieslēdz Opeli. Aizdedzē ir jaunā atslēga. Jaunā atslēga, tātad nekas nestrādā. Vecā atslēga stāv te. Tad veco neiztiekam vispār. Kā vajadzētu, bet aizdedze ieslēdzām. Tā, aizdedze ir ieslēgta, jaunā atslēga iekšā, asmenis izgriezu. Tā. Nu, tagad skatāmies, kas notiks tālāk. Tad liekam IMO. Accept. Tā, iesim uz Vauxhallu sākumā. Tā, Eiropa, kur mums te ir? Eiropa, tā internets, ar internetu viņš ir savienots. Eiropa, meklējam Vauxhallu. Oi, iebakstīju nepareizi. Būs jāiet atpakaļ uz Mercedes, iebakstīju. Nav tas Mercedes, nav. Ejam ārā. Gribam iziet. Opels Vauxhalls ir šitas. Izvēlēšos šoreiz Automatic Selection. Varbūt šitā labāk. Tagad viņam vajadzētu nolasīt automātiski VIN kodu. Read VIN kodu. VIN kodu nolasīs. Spiežam OK. Tātad atrad 11. gada Vauxhall Astra G. Jā. Tas mums der. Ko redzēt, kad ir 13,8 volti, tas ir to, ko man tas baterijas support units dod ārā. Tā tad ir blade key vai smart key. Mums ir blade key. Jā, vajadzēja vienā aplikācijā paskatīties tos dzinējus. Aizmirst, ka Opeļiem prasa to dzinēju. Paskatīšos, noskaidros, kas tas ir pa dzinēju. Tā noskaidroja, ka dzinējs ir A20 DTH. Tātad spiežam Other. Tā, te var skanēt IMO sistēmu. Darīsim tā, darīsim automātiski, lai viņš noskanē. Please switch ignition on. Tātad aizdedze jau ir ieslēgta. Spiežam yes. Tagad viņš diagnosticē. Taisa ātri tādu diagnostiku. Ir atrastas 5 kļūdas. Iespējams, ka saistīts dažas kļūdas ar to, kad es liku aizdedzē atslēgu, kurai nav čipa. To viņš skaita pa kļūdām. Tā ir daudz nepētīšu, kas tās pa kļūdām vienkārši nodzēsīšu viņas. Eko te ir clear DTS. Tagad viņš nodzēs kļūdas. Visas kļūdas ir nodzēstas. Un tagad ir pievienot atslēgu, un te ir all keys lost, tā kā mums ir visas atslēgas, viena atslēga jau ir, kas darbojās, tad mēs izmantošam tikai pievienot atslēgu, un te pat gaidīt, tas ir, ar visu
Kā saka, skaneris pats vadīs to procesu. Tā, spiežam to. Read pin. Tātad Magic ir pin kods. Spiežam start. Do you want to start in data reading? Yes. Please switch ignition on. Nu, aizdedze ir visu laiku jau ieslēgta. Tātad vajadzīgs interneta pieslēgums šai funkcijai. Pieslēgums ir. Spiežam OK. Tagad viņam vajadzētu nolasīt PIN kodu. Tur panelī nekas īpaši nenotiek īstenībā. Citreiz mēdz panelis nodzist, ieslēgties citiem modeļiem. Saimnieks bagažnieku nav aiztaisījis. Bagažnieks tur bļauj. Nē, tas nevis bagažnieks, tas ir kapots, ko es pats esmu atvēris. Tā, PIN kods ir nolasīts 0661. 0661. Nu, principā autors automātiski saglabā visu pats. Tātad izslēdziet aizdedzi. Tagad izslēdzu aizdedzi. Tātad aizdedzi ir izslēgta. Turpinam ar OK. Citreiz viņš nenorēģē. Tātad kļūdas, viņš piedāvā nodzēst kļūdas, bet to jau es izdarīju pirms tam. Tātad kļūdas nevajag dzēst. Redz, viņš automātiski būtu piedāvājis tāpat tas nav. Vai tu gribi sākt programmēt atslēgu? Tātad es gribu programmēt atslēgu. Lūk, šeit pat atgādinājums, ka tas aizņems ilgu laiku. Lūdzu, pārliecinieties vai uzturiet strāvas spriegumu virs 12 voltiem. Lūdzu, pievienojiet regulātoru. Lūk, tas man ir. Spiežam OK. Please switch the ignition on. Tagad aizdedzi ieslēdzu. Bija izslēgts, tagad ieslēdz. Spiežu OK. Parasti tas kaut kāds 12 minūtes iet. Pārliecinieties, ka vadītāja durvis ir ciet. Vadītāja durvis ir ciet. OK. PIN kodu viņš automātiski jau ir saglabājis. Spiežam OK. Please make sure the value. Jā, vēlreiz pārliecinies, ka ir pareizi ievadīts PIN kods. Nu, jā, tagad ir tās 12 minūtes, kuras jāgaida. Domāju, ka 12 minūtes tagad negaidīšu, atslēgšos. Tā, kamēr pļāpāja visi 100% beidzās. Tā, izslēdziet aizdedzi, tātad aizdedzi bija visu laiku ieslēgta un izņemiet atslēgu. Tā, to es izdarīju. Atkal. Tā, tad jāgaida 45 sekundes. Tā, atslēga man ir rokās, izņemta no aizdedzes. Tā, ieslēgt aizdedzi. Tad ielieku. Ieslēdz aizdedzi. Spiežam OK. 5 sekundes jāgaida.
Do you want to match the next key? Tātad it kā šī atslēga jau ir ieprogrammēta, vai es gribu programmēt nākošo atslēgu? Es negribu, spiežu nē. Tātad šobrīd jāstrādā būtu vecajai atslēgai, un jaunajai atslēgai arī būtu jāstrādā. Vecajai atslēgai cilvēks tur mēģināja mainīt korpusu un sabojāja pulti, iedarbināt ar viņu var, bet nestrādā pogas. Tāpēc es programmēju viņam jaunu atslēgu. Tātad izslēgt aizdedzi. Ieslēgt aizdedzi, uzspiest uz bremzēm, iedarbināt dzinēju uz 5 sekundēm. Tātad iedarbināju ar jaunu atslēgu uz 5 sekundēm. Tātad tagad izslēdzam aizdedzi, izņemam atslēgu, spiežam OK. Matching complete. Succeed. Okay. Nu, varam iet ārā, bet tagad galvenais ir, vai strādā pults, jo starp citu var vienkārši spiest šito te home. Ļoti bieži ir tā, ka iedarbināt var, bet problēmas ir ar pulti. Kā to pārbaudīt? Varam tūlīt pat arī pārbaudīt. Tātad. Tas ir vaļā, tas ir ciet, tas ir vaļā, pults strādā, bagažnieks. Saimnieks teica, ka vecajai atslēgai bagažnieks nestrādā. Es viņam teicu, ka es viņam sataisīšu, ka strādās. Tā kā darbs padarīts. Jauna atslēga gatava.